Un tieši šovakar vienmēr aktuālais Hamlets sāks skatuves dzīvi Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātrī režisora Viestura Kairiša režijā, kā kara laika hronika. Izrādes radošā komanda saka, šī versija būs par mūsdienām. Vai tiešām tā saka radošās komandas pārstāv tūlīt uzzināsim, jo teātrī pirmizrādes gaidās šobrīd jau ir kolēģi Zana Brikmāne. Labvakar, Zana, tad dod vārdu tev. Labvakar, Liena, labvakar, skatītāji. Jā, Hamlets ir Šekspīra visgarākā luga, un tā ir piedzīvojusi visdažādākās interpretācijas arī dažādos Latvijas teātros, dažādu Latvijas režisoru veikumā. Un pēc 5 gadu pārtraukuma Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātra afišās ir lasāms arī režisora Viestura Kairiša vārds, un tieši ar Šekspīra darbu savulaik 2016. Gadā tiesa ar Karali Līru Viestura Kairiša arī debitēja šajā teātrī. Un Viestura Kairiša arī man šeit tepat blakus arī pirmizrādes gaidās. Mums aiz muguras vēl tiek nedaudz vēl pielabotas skatuves, detaļas un gaidam, kad drīz atvērsies durvis un arī zālē ienāks pirmie skatītāji. Bet tikmēr es varu uzjautāt Viesturam Kairišam dažus jautājumus. Un viens no tiem ir tāds, kas jūs piesaistīs šajā darbā, ko jau ir interpretējuši tik daudzi pasaules režisori un kāpēc tas tiek uzvests Rīgas Krievu teātrī tieši šobrīd? Nu, pirmkārt, es noteikti gribēju pievienoties šiem pasaules režisoriem, kas to ir interpretējuši, jo es to vēl neesmu darījis. Es gribēju pievērsties šodien, nu, es jau agrāk biju pamanījis, ka vienā valstī netālu no Latvijas politiskos oponentus novāc indējot, un tādā ziņā Hamlets man likās tiešām vienmēr uzrādīja, ka tieši arī šeit tiek novākti oponenti indējot, bet tad šinī kara kontekstā es arī pamanīju, ka ir lietas ļoti svarīgas Hamleta sižetā, tā ir kara, īstenībā darbība notiek kara laikā, kad divas brāļu tautas, Dānija un Norvēģija, karodeļ mazas zemes šķēlītes, kura ir tik maza, ka tajā nav pat vietas apglabāt visus par to karodeļu. Un šī ir tāda tā Fortin Brasa līnija, ko visi nezin, ko darīt ar to, ko iesākt, tur šķērē ārā, bet šī kontekstā pēkšņi man tas uzrādījās kā ļoti nozīmīgi. Un tādā veidā es atslēdzu, tā ir tāda mūsdienu luga par zināmas kaimiņu valsts, kuras vārdā nesaukšu, tādu elites, tā teikt, triumfu un postu. Jūs kādā intervijā teicāt, ka pašreizajā kontekstā jums kā māksliniekam ir jārīkojas, nevis jātaisa māksla. Kāds ir šīs izrādes tādā ziņā vēstījums un kāpēc jūsuprāt šī luga vispār vienmēr ir aktuāla? Nu, pirmkārt, vienlaicīgi es rīkojos taisot mākslu. Nu, tādā ziņā es it kā nav ko taisīt mākslu, bet vienlaicīgi es tieši ar mākslas palīdzību rīkojos. Nē, nu, mēs taču zinām, kāda ir kontroversija šobrīd taisīt krievu valodā un Rīgā. Un man liekas vienmēr tur, kur ir tāds sabiedrības domu krusceļu degpunts, man ir jāierodās. Un tieši Hamletu es šobrīd šādā interpretācijā tiešām redzu tikai krievu valodā. Es gribu runāt ar mūsu krievu, kas ir nu, krievu izcelts uz latviešu, kā es ceru, viņi kādreiz visi kļūs sabiedrību. Un vēlreiz pievērst uzmanību un kaut kādā ziņā vēlreiz vēstīt, ka mūsu valsts ir saucās Latvija, un tā nav tikai teritorija, kurā viņi dzīvo garīgi piederādam citai valstī, bet tā ir teritorija, kur mums visiem jādzīvo kopā, kur ir būs valsts valoda, latviešu valoda, un tādā ziņā, un jāsāk skatīties uz lietām, kas notiek tajā lielajā valstī, kā uz tādu pilnīgu, totālu ārprātu, fašismu, kaut ko ļoti nosodāmu, no tā kā vajag vienmēr izvairīties un vēlams ar kaut kādu, nezinu, dzelzbetonu sienu vai, nu, protams, veicināt režīma krišanu un, protams, veicināt Ukrainas uzvaru karā, kas priekš mums ir būt vai nebūt. Un tas ir ļoti būtiski šīs izrādes vēstījums. Un noslēdzot mūsu sarunu, vai, zinot, es neatrādu un es ceru, ka es nekļūdos, ka Hamlets ir pirmo reizi jūsu radošajā dosjē, un vai tas ir režisoram un aktierim tāds augstākais meistarības punkts vai vismaz viens no tiem?
Nu, katrā ziņā es Hamleta iestudēšanu sāku otrajā dienā pēc Brandu pirmizrādes, un tā ka man šī sezona ir, nu, tāda pasmaga. Es nezinu, es katrā ziņā negribu nekādas birkas piekārt sev, es arī negribu mirt, un es negribu pārstāt nodarboties ar šo profesiju. Es joprojām jūtos tajā ļoti jauns un dedzīgs, un man vienkārši tas interesē, bet, protams, kaut kādā ziņā man patīk šie materiāli. Man patīk šāda veida materiāli, tajos es kaut kā izplešu spārnus, man liekas, un man tas ir svarīgi tīri kā režisoram, kā es sevi identificēju pirmkārt kā režisoru. Tad es esmu latgalietis, latvietis, pasaules pārstāvis, bet pirmkārt es esmu režisors. Paldies par šo sarunu, sveicu ar pirmizrādi, un rīt kultūras ziņās būs lūkojami pirmie pēc pirmizrādes iespaidu un recenzijas. Atpakaļ pie tevis studijā, Liena.